Saistībā ar plānotiem siltumtrašu rekonstrukcijas darbiem, pēc nedēļas, pirmdien 3. Augustā, laikā no 3. Naktī līdz pusnaktī, visiem Ventas kreisā krastā jeb pilsētas puses centralizētā siltuma apgādes klientiem būs pārtraukta siltumenerģijas piegāde un karstā ūdens padeve. Kā Kurzemes televīzija uzzināja pašvaldības sijā Ventspils siltums, siltumenerģijas piegādes pārtraukšana ir saistīta ar darbiem brīvības ielā.